Esam pie mīļās Zaķīšu pirtiņas, kura izskatās, kā par mata tiesu ir tikusi sveikā cauri pēc postījumiem. Te no visām pusēm ir krituši koki, bet pirtiņā ir papostīts jumts. Un šai pusē rampa ir papostīta. Šeit ir izlauzts koks ar saknēm izlūzu un pamati pabojāti. Šeit ir lūzuši koki uz upes pusi. Šeit atkal koks ir lūzis uz otru pusi, saudzējot pirtiņu. Jā, būs šeit jālabo. Protams, tas tādi novērojumi. Lielais zars krita un veiksmīgi krita gar pirtiņu, atstājot dzīvus koka skulptūras un pašu pirtiņu. Tā kā vētra bija, bet ļoti labi, ka pirtiņa dzīva.